This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, the Chicago Latvian Hour, is paid for by the Latvian Broadcast Committee and guests. Listen now to the Voice of the Latvians, produced and paid for by the United Latvian Associations of Chicago. This program has been pre-recorded. Labvakar, cienījamie klausītāji! Ir sācies 4176. Čikāgas latviešu radio raidījums 2025. gada 15. decembrī. Jūsu programmas vadītāja šovakar būšu es, Silvija Kļaviņa-Baršnī. Iesākām šī vakara raidījumu ar dziesmu Ziemassvētki. Spēlēja simfoniskais orķestris un baznīcas zvani no albuma
Ziemassvētki ar Belakord Elektro. Kā esam ziņojuši, nākamnedēļas raidījums būs pēdējais Čikāgas Latviešu radio raidījums. Vakar, 14. decembrī, abas Čikāgas Latviešu luterāņu draudzes Ciāna un Svētā Pētera noturēja svinīgu 3. adventa un atvadas Čikāgas Latviešu radio raidījumiem dievkalpojumu, un pēc tam klātesošie pakavējās atmiņās, apskatot izstādi un noskatoties foto un video salikumu. Sirsnīgi pateicāmies visiem, kas apmeklēja dievkalpojumu, un tik sirsnīgi pateicās visiem tiem, kas šajos 73 gados ir pašaizliedzīgi kalpojuši mūsu raidījumos. Šajos pēdējos 2 raidījumos mēs godināsim mūsu raidījumu, pakavēsimies atmiņās, dzirdēsim senas balsis un dziesmas. Iesāksim ar izvilkumiem no vakardienas dievkalpojuma. Vispirms dzirdēsim aktrisi Māru Antēnu deklamējam, tas pirmo reizi skanēja mūsu 1971. gada programmā. Pēc tam dzirdēsim svētrunu kompozīciju, kas salikta no vairākām Čikāgas Latviešu radio raidījumu Ziemassvētku programmām. Piedalīsies prāvesti Māris Ķirsons un Vilis Vārsbergs, mācītāji Gustavs Straumanis, Jānis Strautnieks un Alfrēds Sudārs, prāvests Boļeslavs Baginskis, mācītājs Rubens Andermanis, prāvests doktors Artūrs Liepkalns, mācītāji Ēriks Jākapsons, Ida Ņina Rautenšilda, lasot Arnolda Rautenšilda sprediķi un Oļģerts Cakars. Pēc svētrunas dzirdēsim Martu Cakari dziedam, un tad prózu un dzejoli Elmāra Upermaņa un Agitas Strautnieces izpildījumā. Un tad būs Ciānas draudzes mācītājas Gundegas Puicas lūgšana, kas vakar skanēja gan klātienes, gan virtuālajā dievkalpojumā. Ļauj sirdī klusi saprast, cik Dieva laiks šis svēts, kad atkal ejam atrast, kas bija pazaudēts. No bērnu dienu miņām kāds spožums iemirdzās, ja atcerē pie viņām sirds kādreiz kavējās. Jau plīvos sveču liesmās, zaļš egles svinīgums, sirds augšup ceļās dziesmās, ir dzimis glābējs mums. Noslēgsim šo raidījumu ar mūsu arhibīskapa profesora doktora Teodora Grīnberga vārdiem. Mēs, kas dzīvojam tumšos laikos, mēs, kas dzīvojam grēku un bēdu tumsā, mēs redzam lielu gaismu, un proti Ziemassvētku prieku gaismu. Ziemassvētkiem ir jābūt īstiem prieka svētkiem. Ziemassvētku lielā vēsts pieder visiem, garā nospiestiem un garā svabadiem, ļauniem un labiem, nabagiem un bagātiem, zemiem un augstiem, bēdīgiem un priecīgiem. Visiem pestītājs ir dzimis. Šā prieka un šīs godības nesējs ir Jēzus, mūsu pestītājs. Ieklausīsimies labi lielā prieka vēstī. Jēzus kungs un pestītājs ir nācis,
pestītājs atsevišķam cilvēkam un visai cilvēcei. Un slavēsim līdz ar eņģeļiem Dievu, slavēdami. Gods Dievam augstībā, miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Uz to vēlēsim viens otram priecīgus un svētīgus svētkus. Pasākumi, kas plauks zem Dieva gādības, tos nevar vienmēr nospiest. Viņa lielos momentus nevar izdzēst. Viņš paņem viņa bērna nelaimes un pārvērš tās par svētību. Viņš paņem ļaunumu, ko cilvēki met uz viņu, un viņa rokā tas paliek par pārmācības rīksti. Pret mūsu depresijām un izmisumu, pret mūsu nepacietību un mūsu ātrām nesekmēm, pret mūsu mazvērtību un kūtrīgumu, Dievs ir metis viņa mūžīgo solījumu, bet taisnot teka mirdz kā rīta ausmas gaišums, kas ar vien kļūst spilgtāks, līdz pilnīgi uzaus diena. Pret mūsu tumšo nakti viņš ir licis sava dēla zvaigzni, gaisma, kas ir nākusi pasaulē, un tumsa to nevarēs izdzēst. Un lēnām, bet ar noteiktību, Dievs veic savu gribu. Visas vērtīgas lietas, un pāri par visām tām Dieva dēls ienāk pasaulē kā nevarīgi bērni, un pret tiem stāv tumsības spēki, bet starp tiem diviem ir Dieva nepārspējamā vara. Kā tad, tā tagad nāk mums labas ziņas no Betlēmes. Kristus dzimšana ir svarīgāka par visām pasaules revolūcijām. Kristus nākšana ir vissvarīgākais notikums visā pasaules vēsturē. Jautāsim gan paši sev šī adventa un Ziemassvētku laikā, kādu daļu Kristus gaismas mēs paši esam katrs savā sirdī uzņēmuši. Es vēlu gaišus Ziemassvētkus visiem, kas atbildēs: man šis ir 1978. gads tāpēc, ka pirms tik gadiem Betlēmē dzima mans kungs un mans Dievs, Jēzus Kristus. Āmen. Vēl dažas dienas, un atkal būs Ziemassvētki svētvakars. Pieminēsim Kristus cilvēks pestītāja dzimšanu, viņa nākšanu mūsu dzīvē, mūsu vidū. Degs atkal eglīte, baznīcā, mājās, ģimenēs. Dzirdēsim Kristus vēsti. Un sirds atkal piedzīvos savdabīgo, pavisam citādo noskaņu, kāda ir tikai Kristus svētvakarā. Kad gribam piedot, saprast, līdzjust, iepriecināt kādu ar Kristus prieku, kas ir skaistākā un lielākā Ziemassvētku dāvana katram, jo tā ir, to jūtam manam Dievu un cilvēku mīlestība. Kā Ziemassvētkos Betlēmes bērniņā Dievs dod pats sevi, tam vajadzētu visu cauru gadu stāvēt uzskatāmi mūsu acu priekšā un atspoguļoties arī mūsu dienu gājumā. Šis notikums radikāli maina katra cilvēka dzīvi un, teiksim droši, pasaules likteni. Ar Jēzu un tikai ar viņu mana dzīve dabū nozīmi, ievirzi, mērķi. Bet Kristus svētki, viņa nākšana pasaulē, liecina par Dieva mīlestību uz mums. Kristum jāienāk mūsu dzīvē un tur jāpaliek. Neviens pats notikums pasaulē nav atstājis tik lielu ietekmi un tik dziļas pēdas kā Kristus bērna piedzimšana. Gadu simteņus dažādu tautību ģeniālākie cilvēki ir mēģinājuši šo notikumu iemūžināt vārdos, skaņās, krāsās un tēlos. Ziemassvētki ir un paliek
Dieva mīlestības augstā dziesma. Dziesma ir dažādas stipruma pakāpes un kāpinājumi, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis. Šais nedaudzos vārdos evaņģēlijā pateikts viss. Ziemassvētki ir Dieva mīlestības svētki. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā, un Dievs viņā. Āmen, āmen, āmen. Esam tikpat kā Kristus dzimšanas svētku priekšvakarā. Bet vai tas vēl kādam ir jāatgādina? Par Ziemassvētkiem taču runā katrs ar spuldzēm izgreznotais loks, vizuļiem rotātās eglītes, to skandina Ziemassvētku melodijas un dziesmas viskaistākos aranžējumos. Un tās ir dzirdamas visos veikalos, birojos, radio un televīzijas raidījumos. Vai viss tas tiek darīts, lai mums atgādinātu Kristus dzimšanu? Taču nē. Viss tas tiek darīts, lai cilvēkos uzkurinātu iepirkšanās gribu. Šis nolūks ir iesaiņots pievilcīgā apdāvināšanas vīstoklī, bet tas saka tikai vienu – pērc, pērc, pērc. Mums ir jāatceras Ziemassvētku stāsts, ir jāieklausā Ziemassvētku vēstī. Ticība tālāk mums saka, ka Kristus savā dzimšanas dienā klauvēja pie mūsu visu sirds durvīm un aicina, lai mēs tās atvērtu un ļautu viņam iekārtot mūsu dvēselēs Dieva valstību. Priecīgus Ziemassvētkus! Draugs ieklausies! Daudzi no mūsu tautiešiem ir staigājuši bēgļu gaitās. Tās ir bijušas savienotas ar grūtībām un briesmām. Draugs, ja tu piederi lielājai bēgļu saimei, tad vari izprast to, ko viena jūdu ģimene pārdzīvoja un izjuta 2000 gadu pagātnē. Jāzeps būtu varējis jautāt, kāpēc jābēg? Tomēr Jāzeps ticēja eņģeļa vēstī un uzņēmās mērto un bīstamo bēgļa gaitu uz Ēģipti. Pēc Ēroda nāves, saņēmis eņģeļa vēsti, Jāzeps ar savu ģimeni atgriezās dzimtajā zemē. Draugs, ieklausies! Ja tev ir garīgas slāpes pēc Dieva, nāc, veldzējies un spirdzinies pie dzīvā ūdens, kas ir Kristus. No bērnu un jaunības dienām mīļā atmiņā patvērušies daudzie svētki, kurus minējām Latvijā. Visgaidītākie svētki tomēr bija Ziemassvētki. Maziem un lieliem nebija nekāds noslēpums, kas ir Ziemassvētku īstais iemesls. Mēs neviltoti godājām Kristus bērnu, kas piedzima Betlēmē, mazajā jūdu pilsētiņā, necilā vietā, lopkūtiņā un kļuva par pasaules pestītāju. Betlēmes zvaigznes spožums apspīdēja arī mūsu mājas, mūsu ģimeni, mūsu tautu un zemi. Un kas vēl vairāk, šī gaisma iespīdēja arī mūsu sirdīs. Kristus ir žēlastība, kas atspīdējusi kā dziedinātāja gaisma, kā gaisma, kas nes pestīšanu. Mīļie draugi, Dievs ir Ziemassvētku, Kristus dzimšanas svētku autors, vienīgi viņš. Jēzus Kristus ir Dieva dāvana. Āmen. Katrs laiks nes sevī zināmas iezīmes. Adventa laika iezīme ir cerība. Cik gan daudz šajā laikā ir cerību. Mūsu bērni gaida Ziemassvētku dāvanas. Lielie gaida, kad atskanēs vārdi miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Mēs varam teikt, ka slavēts ir Dievs, ka viņš ir devis cerību, kas ir piepildījusies,
kas piepildās un kas piepildīsies, neskatoties uz laicīgo, ārējo, nospiedošo, brīžam drūmo realitāti. Tāpēc mūsu lūgšana šai adventa un Ziemassvētku laikā ir, lai mūsu tauta, mūsu pašu dzīves gājums ir tas, kas iet šo cerības aicinājuma ceļu, ticības dzīvē, ticības apliecinājumā. Cerība ticībā nav tikai pasīvs stāvoklis, cerība ir formula, cerība ir ceļš. Amen. Kur meklēt mierinājumu un drošinājumu vārdu? To rodam grāmatu grāmatā Bībelē. Tur visi vārdi ir Dieva gara caurstrāvoti. Izšķirsim divējādas cerības, laicīgās, par kurām runājam ikdienā un saimnieciskās lietās, un dievišķās cerības, kuras izlūdzamies no Dieva un kuras pūlamies īstenot pēc viņa prāta. Ko iegūstam, ja savas cerības liekam uz Dievu? Mēs izgaisināsim zūdīšanos un savai dzīvei liksim drošus pamatus. Dievs mūs ir radījis, un pie tam kā vainagu savai radībai. Dievs ikvienam piedod grēkus, un ikvienu atkal pieņem par savu dēlu un savu meitu. Iesim kristīgo brāļu un māsu pulkā, tur mācīsimies kalpošanu citiem ļaudīm, pieaugsim ticībā un slavēsim savu pilnībā neaptveramo, neizteicamo trīsvienīgo Dievu. Patiesi, cerēt būs tev vienmēr droši, savam Dievam paļauties. Āmen. Tev, cilvēki, ir sacīts, kas ir labs un ko tas kungs no tevis prasa. Kur tas ir sacīts? Dieva vārdā, Bībelē. Kas ir labs, kas cilvēku ceļ? Dievs neprasa nekādu miglainu teorētisku labumu. Tas nav kāds filozofisks izklāstījums, secinājums vai dzelženas loģisks spriedums, prāta maksima, bet Dievs atgādina, ka cilvēkam jau ir sacīts, kas ir labs. Kungs no tevis prasa darīt taisnību. Ir tikai viens ceļš, ir tikai viena patiesība. Ir tikai viena dzīvība, kas mums var dāvāt šo pārvēršanos, šo pestīšanu, šķīstīšanu no grēka un ļaunuma. Tas ir mūsu pestītājs, Kungs Kristus. Nepietiek ar vārdiem teikt, ka es mīlu. Šī mīlestība ir jāīsteno darbā un dzīvē, visā mūsu būtībā. Tā nav tikai divdimensiju uzrakstīta burturinda. Īstenojot, tā kļūst par trīsdimensiju celtni, dzīves namu, kur taisnības darbi var mājot un sildīties pasaules augstumā. Āmen!
Labi, draugs, dosimies ciemā šajā vakarā uz manām tēvmājām. Tās gan nav vecās dzirnavās, bet tomēr stāv vienā no dzimtenes pakalniem, kuri šokar terpušies baltā sniega rotā. Lai kurp tevi dzīves vēji būtu aizpūtuši, Ziemassvētku vakarā ilgas neatvairami aicina turp, kur kārts tavs šūpulis, kur bērna acīm mācījies skatīt svecīšu liesmiņu dzidro mirdzumu. Tādēļ esi mans viesis šovakar. Tēva sēta sagaida mūs, un sen pazītu smaržu apņemti. Mēs zinām, kā tur ir mūsu īstā vieta. Kad svētkiem postajā istabā ir nogaršoti mātes ceptie pīrāgi, Tēvs aicina celties un doties uz svētvakara dievkalpojumu. Nemierīgi mīņājās tēva trūkainis un vēris piebrauti durvu priekšā. Tie ir jūgti vieglajās svētku kamanās un greznoti rakstainiem grožiem. Viegli slīd kamanas, kā sapnī mēs traucamies cauri baltajiem laukiem, garām staltajām, baltā sniega rotā tertajām eglīm. Klusa smeldze kāpj krūtīs svētvakara dziļo skaistumu izjūtot. Tālumā aicina baznīcas zvani, un no senās pagātnes kāpj atkal dzejnieka vārdi, kuri vienīgie iederā šī brauciena svinīgumā. Balts sniedziņš sniegu skuiņām, un maigi dziedot pulkstens skan, mīt šutur ciemos ugunis, un sirds tā laimīgi pukst man. Man ir, it kā kad paceltos kas augstumos, kur debes telts ir pulcējusi eņģeļus, kur āris spīd kā spožais zelts. Es saprotu, es sajūtu, kā šeit virs zemes podrība tas augstākais, ko mums var dot, un skaidram būt ir godība. Ai, māmiņa, cik laba tu mani baltu mazgāji, no acīm skūpstot asaras, man svētku drānas uzstērpi. Ai, māmiņa, vai mūžīgi es varēšu tāds skaidrs būt, jeb vai būs liktenis nolēmis man citādam virs zemes kļūt? Balts sniedziņš snieg uz skuiņām, un maigi dziedot pulkstens skan, mirt šur tur ciemos ugunis, un sirds pukst aplaimota man. Lūksim Dievu. Dievs, tu, kas klausies mūsos un aicini arī mūs klausīties. Gan klausīties tavā balsī, gan praviešu un dieva kalpu balsīs. 73 gadus mēs šeit Čikāgā esam varējuši klausīties mūsu tautiešu balsis latviešu valodā, uzmundrinot, atgādinot, iepriecinot un sējot cerību, ka pat tālu prom no dzimtenes mēs spējam stipri turēties kopā un turpināt iestāties par brīvu Latviju. Ilgus gadus šī brīvība, Dievs, bija tikai mūsu sirdīs. Taču caur Čikāgas latviešu radio raidījumiem mēs tikām mudināti nepagurt cerībā un stiprināties ticībā. Un patiesi, cerībā paliekot, ticība piepildījās. Paldies, Dievs,
Par katru vārdu, kas mūsu latvietību un paļāvību uz tevi nostiprināja ar vairāk kā 60 Čikāgas latviešu radioraidījumu darbinieku centību un neatlaidību, nodrošinot, ka līdz mums nonāks svarīgākā informācija, labākās ziņas un iedrošinošākie vārdi. Paldies, Dievs, ka gadiem ilgi krietnai daļai Čikāgas latviešu radioraidījumu klausītāju ik nedēļas šī bija reizēm vienīgā iespēja dzirdēt latviešu valodu amerikāniskajā ikdienā. Dievs, paldies par skaistām melodijām, brīnišķīgām dziesmām, dzidriem dzejas vārdiem, jautriem jokiem un interesantām reklāmām, kā arī informāciju par to, kas notiek latviešu sabiedrībā Čikāgā, plašākā Amerikā un visā pasaulē. 3. adventā, kad atkal priecīgi gaidām Kristus piedzimšanas svētkus, atceramies un pieminam arī to svētīgo darbu, kas šajos 73 gados tika ieguldīts mūsu latviešu sabiedrības labā. Latviešu radio raidījumiem bija neatsverama nozīme tā laika cerību un gaidu 10 gadēs, kad gluži kā uz brīnumu latvieši gaidīja Latvijas brīvības atgūšanu. Vairāk kā 70 adventi pagājuši apcerēs par Ziemassvētku svētuma sajūtu. 10 Ziemassvētku pagājuši klausoties mācītāju svētrunās par mīļajiem Kristus piedzimšanas svētkiem vēl brīvajā Latvijā, kas mūžam palika daudzu atmiņās, tā arī nekad nepiedzīvojot no jauna brīvu dzimteni. Neskaitāmi adventi pagāja lūdzot Dievu atkal reiz svinēt Ziemassvētkus mīļajās bērnības dienu baznīcās, kur uz dievnamiem plūda dievlūdzēji zirgu pajūgos ar zvaniņiem pie ilgsīm. Paldies, Dievs, ka arī sēžot pie radioaparātiem un nepacietīgi gaidot kārtējo nedēļas raidījumu, Čikāgas latvieši lūdza un izlūdzās Dievam to, par ko latviešu sirdis šeit tālumā visstraujāk pukstēja. Dievs svētī mūsu atmiņas, sentimentu un visu, kas iepriekšējos gados mums katram bijis svarīgs un īpašs. Kad viens ilgs posms noslēdzas, reizēm sāp, jo grūti iedomāties, kā izskatīsies nākamais posms bez kaut kā tik ierasta un iemīļota. Laiks sauc mūs tālāk, tāpēc Dievs stiprina mūs, ka spējam raudzīties rītdienā ar ticības pilnām acīm, sirdī pukstot paļāvībā uz tevi un nodoties taviem mūžīgajiem apsolījumiem. Paldies, Dievs, par ikvienu, kas šajos gados mūs centās celt garīgi un dvēseliski. Paldies par ikvienu, kas draudzēs un mūsu sabiedrībā to dara joprojām arī šodien. Mūsu sabiedrībai sarūkot un strauji mainoties, vērtībām piedzīvojot jaunas pārmaiņas, un mums pašiem cenšoties pie visa jaunā, savādākā un vēl nebijušā pierast. Dievs svētī mūsu centienus arī turpmāk iestāties par brīvību, gan to turpinot mūsu mīļajā Latvijā, gan beidzot izcīnot to Ukrainā, gan tuvo austrumu valstīs, kas cieš zem smagas militāru konfliktu ēnas, gan visur, kur miera domas apdzisušas. Dievs, mēs lūdzam par visām vietām šajā pasaulē, kur dabas katastrofas laupījušas dzīvības, mājvietas un drošību. Mēs lūdzamies arī par visiem, kam šis laiks ir smags veselības, ikdienas rūpju vai kādu citu smagu nastu dēļ. Šajā adventa laikā, gaidīdami tavu atnākšanu, mēs lūdzam mieru, cerību un mīlestību mūsu sirdīs, lai pietiek gan pašu ticības stiprināšanai, gan mūsu sabiedrības turpināšanai. To visu lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība,
spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen! No 1991. gada Ziemassvētku raidījuma dzirdēsim mūsu pašu Čikāgas vīru kori dziedam katru gadu no jauna. Kristus bērniņš nāk, pieplūk zeme jauna, un mūs svētīts nāk. Nāk viņš katrā mājā, savā godībā, stiprina Aicinām tautiešus atbalstīt unikālo preses izdevumu Čikāgas ziņas ar rakstiem, sludinājumiem, fotografijām un, protams, ziedojumiem. Čikāgas Latviešu radio raidījumu komiteja izsaka sirsnīgu pateicību ikatram klausītājam un atbalstītājam. Mēs esam pasaules visvecākie, nepārtrauktie brīvie latviešu valodas raidījumi. Tie skan jau no 1952. gada. Šovakar īpaša pateicība mūsu goda konsulam Robertam Blumbergam par dāsno ziedojumu. Kaut gan mūsu lentes, skaņu plates un CD ieraksti patreiz ir ceļā uz Latvijas Nacionālo bibliotēku, mums krājumā te Čikāgā stāv vēl daudz vēsturisko dokumentu, un tos sūtīsim uz Latviju pavasarī. Jūsu ziedojumi palīdzēs tiem nokļūt jaunajās mājās Rīgā, kā arī visu mūsu arhīvu digitalizēšanu, iegrāmatošanu un saudzēšanu. Sirsnīga pateicība arī Latviešu fondam par milzīgo atbalstu. Un tagad klausīsimies izvilkumus no 1959. gada Čikāgas Latviešu radio raidījuma Ziemassvētku vakara programmas. Gods Dievam augstībā, miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Tā dziedāja debes pulku draudze pirms turpat 2000 gadiem. Jo Dievs, visvarenais un bezgalīgais Dievs, tad savā dievišķīgajā cilvēcībā nāca cilvēku vidū. Pasaules valdnieks kļuva cilvēka brālis, lai viņu glābtu un pestītu, lai atklātu tam mūžīgo dzīvību šeit un debesīs, un kā tajā tikt. Gods Dievam augstībā arī šobaldien atskan no miljonu mutēm pāri visai pasaulē, un šai slavas dziesmai debesu tēvam pievienojamies arī mēs ik viens. Bet to darot mums jāapzinas, ka īstenā Dieva slavēšana tomēr ir dzīve pēc viņa likumiem. Dzīve, kurā ikvienas personas atsevišķā, kā arī sabiedrības locekļu kopējā izturēšanās un darbība labprātīgi un brīvi balstās uz mūžīgo, nemainīgo Dieva vārdu. Nerimtīga cenšanās pēc šādas dzīves, atmetot savu cilvēcisko patmīlību, pašgudrību un pasaules mīlestību, darīs Dievam īsto godu un nāks par svētību cilvēkiem pašiem. Tas, lūk, lai šovakar saista mūsu pārdomas. Tas, lai turpmāk ir mūsu centienu centrā. Tad arī mūsu dvēselēs varēs nodibināties miers, un mums būs labs prāts, kaut pasaulē bango naids un nemiers. Tālāk programmā klausīsimies Ziemassvētku vakaru dzimtenē, tad, kad tur tauta dzīvoja brīvībā. Ieskaņojums skaņas studijas Daina.
dzirnās dzied. Zilā sapņu puķe atkal sirdī zied. Ziemassvētku gaisma uzzied atmiņās, sapnis mani aizved vecās dzirnavās, tur, kur miltu sniegā gaņi jautri klab, pakreisli aiz maisiem rūķu soņčab, runcis sēd uz iera, krāsni uguns sīts, kāda mīļa miera viss šie apveltīts. Logā mirtes zaro, viegli pārslos sniegs, un aiz prieka staro labais dzirnavnieks. Krāsnī sārtas liesmas, vieglis noreibums, valodas un dziesmas, zvaigžņu sapņojums. Ziemassvētki baltie, jūdziet kamanās, vediet mani ciemā, vecās dzirnavās. Ulum, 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 ūdens saldi dzied, zilā sapņu puķe atkal sirdī zied. Redzi, draugs, dievnamā mēs ienācām dziļi noliektam galvām, bet tagad galvas ir paceltas un visu acis smirdzot raugas pretīm Dieva dēlam altāra gleznā un eglītes svecīšu liesmiņās altārim blakus. Svētās nakts brīnums arī mūsu sirdis ir darījis vieglas un gaišas. Mēs dodamies ārā, un tagad ilgs pulkstenīši skan jautrāki un līksmāki, kā manā māju traucoties. Mēs slīdam garām mājām, kuru logos mirdz daudzus svecīšu liesmiņas, un liekas, kā dzirdam dziesmu skaņas, kuras dzied ap eglītēm pulcējušies cilvēki. Arī mēs drīz sēžam ap mircošo eglīti, un viena pēc otras skan jauka Ziemassvētku melodijas un dzejas. Jo visiem tās ir mīļas, un katrs grib darīt šo brīdi skaistāku.
Tā nebeidz skanēt gaišo miera svētku melodijas un dzejas. Šī nakts pieder mieram un gaismai, un kad vēlāk izejam ārā baltajā naktī, liekas lielajā klusumā skan svētās nakts melodija, kura visu cilvēci dara labā, cerību pilnā. Klusa sirdī atgriežas ticība labā uzvarai. Visi mīļi aicināti uz 4. adventa muzikālo sveču gaismas ieskaņu vakaru. Tas būs Ciānas draudzes dievnamā svētdien 21. decembrī 17. vai 5. vakarā. Piedalīsies Čikāgas vīru koris un citi mākslinieki. Klausīsimies tagad Čikāgas vīru kori dziedam 2024. gada ieskaņas vakarā. Vai Ziemassvētku rīt
šodien klajā nākusi jauna Ziemassvētku dziesma Pošam visu graznā rotā. Spēlē zvanu ansamblis Primus. Sirsnīgs paldies, ka pavadījāt atkal šo pirmdienas vakaru ar mums. Ar labvakar! The preceding program, the Chicago Latvian Hour, was paid for by the Latvian Broadcast Committee and guests. You're listening to AM 1240